Visi gatavi? Nopietnās sejas? Tagad komentārs pirms un pēc tam komentārs būs pēc, jā. Kā jūs jūties? Svarīgi. Varētu labāk. Pasmaga. Gatavs. Slikt. Labi, jums redziet mazliet tā kā jāpaduši te radatiņā būt, lai jūs pamosaties, jā. Uz otru pusi. Stop. Pusi pietupienā rokas muguras. Šitā ir rokas. Pusi pietupienā, turam tu zemāk, Mārtiņ. Turam. Leciens būs gaisā kā raķete. Hops! Pastaigām tikai. Iztaisnām priekšā kāju. Pieskaramies. Padaudzumu. Varam aizsniegt. Labi. Pasveicinamies pirkstiņā. Es varu jāpieskars zemē? Nu jā, tu vari darīt arī šādi pieskarties. Striktīgi pieskaries. Aizies jau kaut kā. Kāja nevajag 100% taisnu, bet doma tāda, ka līdz paceļat augšā un pagriežaties, lai pastiepi to kāju apakšā, ja šeit, šo daļu. Pastiepi šito. Un uz otru pusi, hops, papēdz uz otru pusi. Tur iezīmēt. Labi, atzīmē. Jā. Next. Nekas nav jāizdara. Ieslēdz varbūt vēl izelpu nedaudz. Un nepārspīlējam. Arī tā, vienkārši tikko taisniegt. Labi, tur ir otrā vieta. Man jāatzīmē? Nē, vairs nē, tikai pirmo vietu. Tikai pirmo vietu. Tas ir neviens nepārspīlējams. Tu gribi tā. Sali. Jā, sali. Roku. Ok. Vajag tikai dispensarēt, tur atnāk dēlīt līdz šeit, lai nomērīt. Jā, tieši tā. Ok. Divi kādi centimetri bija zem papē. Mēs skatāmies tevi tagad. Tā vajag līdz kājiņām. Jā, es vēl līdz zemēļies. Taisnām kāji. Jā. Ja, protams, bikses būtu tev platākas, arī šmauktos, bet nu... Jo! Bija kādi 10. Labi, dodamies finišu un karantīna. Nu, varat izskriet, aiziet, es skriet tarp pa labi. Aiziet. Tā nākotnē domēt pa takām. Domēt pa takām skries. Nu, o, kur tālāk. Tur. Tu visu laiku saki, ka tas šoks tev, viņš tikai atsēš un tā kā tu apstājies, viņš tev paskrēja uz priekšu un tu viņam video jau parādīja. Es vašu ko. Malts, pirmais. Kur tie atskrēt? Nomaldies. Man liekas, ko iemīgas tur brauc. Jā. Spēcīgi. Tu vārts. Bet vienīgi redzēt, tur bija takas, ko tu nogriezi, te kaut kādas māziņas, kaut kur te varēja vēl nogriezās tev. Nu vienkārši es izskrēju pretī un es neredzēju takas, paskrēju pa labi, izskrēju pa šito un čik. Viņiem reāli tur cenās vēl takam liekas te, un jā, te šeit trāpi, jo nedod šutās. Ja ceļu izmēr, tā vēl čokarē galvu, es varu to lielu ceļu. Es sapratu, ka jūs jau būsiet pie sētas tuvāk, tām ceļam. Mēs arī bijām pie sētas. Nu jā. Tur mēs nevaram, ka nav. Tā, velosipēds tomēr ir lēnāks, jā? Jā, mēs ņem stāvējām priekšā šim galēt. Ok, aiziet, ceturtais punkts.
Hoppā! Hoppā! Молодцы.
Lai stādinātu nos, lai stops un lai aizstu jaunu failu. Pats. Malts tiešām. Aizbrauksim tagad uz 14. Tas tā kā starta mirklis, tur tāds apstāsies. Un tev būs, kas tam jābrauc uz 13.5. Tu sprokšu apkārt, mēs skriesim plaisti. Jā, ciet. Ko? Ā, viņam ķiveri vajadzētu, man liekas. Uzvelk ķiveri. Tā ir mazā Ernesta. Ja jūs būtu pirms starta kaut kāds treneris, nezinu, iedvesmojis, jūs visam savādāk justos. Jautājums tāds, vai jūs spējat sevi iedvesmot un labi noskaņoties pirms starta? Čerpas to, jā. Es saku šeit. Ok? Nākamais 13. Tiekamies, jā, Mārti? Go! Tad mazās intervijas pēc krosa. Un viens, laikam, mums netika līdz finišam, pārie tika. Ir tas mazais secinājums, kāds veidojas, kad čaļis pirms starta ir nekādi, noskaņot maču ir jau riktīgi, riktīgi iesiluši. Un ko es gribēju ciparu prasīt no 1 līdz 5, jūs atceraties tagad pirms starta mirklī, kāds jums bija, kā jūs jūties pirms starta? 1 ir ideāli, 5 sūdīgi. Pirms starta? Jā. Man teikt? Jā. 5 es jūtos ļoti sūdīgi. Tu? Pirms starta? No 1 līdz 5 šodien? 4. Pirms starta? 4. 3, 4. Morāli vai fiziski? Vien, ka viss kopā. Viens sipars pasaka, kāds jau ir raksturo pirms starta, pirms mača, tā kā tev jāizšaļ. 2,5. Apagam Mārtiņu 5 bija slikti. Jā. Tad divi, man divi. Divi kaut kas. Labi, un tagad es noskrējuši, zinot savu rezultātu, esat labāk noskrējuši, un tagad sajūtu varu pateikt. Viens. Divi. Viens pus. Trīs. Pieci. Pieci, okei. Okay.